Pasaules atmiņas saraksts, kā mēs zinām, ietver sava laika liecības par kādiem svarīgiem notikumiem vai par kultūras formām, kas ir kaut kāda iemesla dēļ kādam cilvēkam likušās svarīgas un dokumentējamas. Un Dainu skapis šai ziņā ir īpašs, bet varbūt ne tik īpašs, jo līdzīgi dokumenti ir vēl arī citi. Tā ziņā, ka Dainu skapis būtībā ir mutvāru tradīcijas pieraksts. Un šādas vienības vēl ir pasaules atmiņas sarakstā Nībelungu dziesmas manuskripts, kas arī ir mutvāru kultūras piemineklis, kas ir pierakstīts 13. Gadsimtā vai tās jau pieminētās Brāļu Grimu pasakas. Bet nu, Dainu skapim, protams, ir arī sava loma bijusi. Var teikt, ka Dainu skapis ir aptaustāms fragments no Latvijas valsts vēstures, no tās agrīniem posmiem, jo pirms latvieši saprata, ka viņiem pienāk to savu valsts un patiesībā ceļu šo apziņu, ka viņi varētu pretendēt uz savu valsti. Viens no pirmajiem soļiem šajā ceļā bija tas, ka sāk vākt tautas iesmas un saprast, ka ir tāda tauta, ka tā ir vienota, jo tā ir sava kultūra. Dainu skapis nav arī nekas tāds, kas būtu kaut kur nolikts un netikt šodien izmantots un pavisam tiešām nozīmē, jo tas, kā barons sakārtoja dziesmu šai skapī, tie principi, kurus viņš izveidoja, lai būtu iespējams nopublicēt, teiksim, vienas dziesmas 200 variantus, neatkārtojot vienu to pašu tekstu 200 reizes. Tā pašā laikā, lai spētu parādīt to, ka šāda dziesma ir dziedāta gan Vērgalē, gan Alsviķos, šie te principi, kāds viņš izveido, tie tiek izmantot vēl šodien. Man kolēģi, kas strādā pie akadēmiskā tautas dziesmu izdevuma, strādā ar barona klasifikācijas paņēmieniem. Un patiesībā, lai pārliecinātos par tās vai citas dziesmas īsto vietu tagad akadēmiskā izdevumā, barona Dainas vai Dainu skapi šobrīd nu jau virtuālā versija tiek konsultēta katru dienu. Tā kā tas nav kaut kas nomērs aputējis un sastīnzes, bet patiesībā tā ir dzīva daļa no šodienas folkloristikas. Tur ir garš stāsts par to, kā viņš to nokļuva. Mēs bijām no sākuma, mūsu formulējums bija mazliet citāds. Tas bija vispār latviešu Dainu tradīcija. Un nu iznāca tā, ka, jāsaka, Krišjāns Barons savu laiku, lai izvarītos no vārda tautas dziesmu, kas tāds smagnējs, bija dzirdējis, ka lietuviešiem ir dainos, un bija pa dainošanu dažas dziesmas latviešiem savā tradīcijā, un domāju, tas skaists vārds, sauksim viņas pa dainām. Un, kad nunācām tik tālu savu priekšlikumu UNESCO, kad latviešu Dainu tradīcija tiktu iekļaut kā tāda, tad, no, jāsaka, no mūsu dargo kaimiņa lietuviešu puses nāca iebildumi, ka kādas latviešu dainas taču ir lietuviešiem, vai ne? Un tā ir kopēja tradīcija. Nu, redziet, nu, viņi varbūt bija kopēja 5000 gadu atpakaļ, bet ne paredzamā un saskatamā pagātnē. Tās tomēr ir atšķirīgas tradīcijas. Un tad tas nākošais piekmēji mums tas izveidojas divos virzienos. Dziesmu svētku tradīcija, kas ir visām trim tiešām Baltijas valstīm ļoti līdzīga, ļoti paralēli veidojusies 19. Gadsimta, ar līdzīgu nozīmi arī neatkarības atjaunošanā. Tā kā tas izveidojas, ka viens ļoti skaists sadarbības projekts ar visām trim Baltijas valstīm. Turpretiem tieši par latviešu Dainu tradīciju. Konkrēti tika domāts par barona kā viena zinātnieka individuālo personīgo veikumu, jo tas arī ir pietiekam unikāls sui generis vai nepilnīgi savā veidā. Un tādā veidā šis Dainu materiāls nokļuva UNESCO sarakstā. Jo redziet, ir jau mums arī vēl citas. 30. Gados Pēters Šmits un Oskars Līdeks vēl kādus 30-40 tūkstošu dziesmas savāca un publicēja vēl 4 sējumos. Tā kā mums ir vairāk nekā tas, kas ir tikai Dainu skapī, un ir arī tāpat tās padomju gados notika ekspedīcijas un daudz variantu tika vēl savākti. Bet nu katrā ziņā kodols visam mūstam lielam mantojumam neapšaubām, nenoliedzam ir Dainu skaps, un viņš ir tāds saredzams, taustāms un konkrēti izvērtējams sasniegums.